Sveiciens hokeja draugiem, Jelgavas Lec hala atkal jūsu ekrānos. Latvijas hokeja virslīgas Proms sērijas 4. Spēle un hokeja klubs Zemgale LLU pret hokeja klubu Liepāju. Tagad arī izdots Liepājai ieiet Jelgavas zonā Homjakovs. Spēlē uz zilās līnijas. Tur sarežģīta situācija, tā var arī sanākt labs pretuzbrukums. Aizsargiem šādās situācijās tomēr pēc iespējas drošāk ir jāspēlē un šķiet, ka Liepāja ieraidri savos vārtos. Zemgale izvirzās vadībā ar 1-0 un pēc Artūra Āboliņa piespēles vārtu priekšā. Nu, izskatījās, ka tur viens no Liepājas aizsargiem ieraida ripu savos vārdos. Vai tik tas nebija Romāns nekļūdos, bet nu, tieši tā Romāns nekļūdos. Nu, Jansons bija diezgan labā pozīcijā, lai jau mestu ripu tukšos vārtos un Golubevs spiedz pārkāpt noteikumus. 5-3, tagad Jelgavnieks spēlēs un Gončaruks kas pa ložmetēju Gončarukam. Jā, nu, tas tik bija mētiens. Zem vārtu pārlikņu un Gončaruks panāk Zemgalē 2-0. Vitalijs Gončaruks ļoti īsā laikā izmanto šo lielo vairākumu. Tehniski pietur ripu, bet nekļūdos. Svarīgi ripu iespējams savāc, iespējams ļoti svarīgi ripu zilās līnijas. Tagad savāc nekļūdos. Gipters met pa vārtiem. Mētiens garām vārtiem Diļevka. Nelec! Diļevka pietur 10 sekundes. Gipters nemet. Piespēlē nekļūdos vēl tālāk un jā, Liepāja panāk 2-1. Tas bija Diļevka, šķiet Diļevka, jā, tieši tā, Māris Diļevka ir tas, kurš atgūst viens vārds Liepājai un no Zemgales skatītājs skandēja tiesneša Mališa, bet nu gan jau, ka tiesnešiem bija labāk redzams un noraidījums tur bija un pats galvenais priekš Liepājniekiem ir tas, ka tas notiek. Šie pirmie vārti 5 sekundes pirms laukumā būtu atgriezies. Tagad varbūt iespēja. Ir iespēja Mazurs Mogo pret Bulīti. Mazurs Mogo met. Konrauts nenotver ripu, bet atsit. Tas šoreiz galvenais vārti priekšā Hocko. Nesako piespēli tur. Tagad jau Zemgale uz priekšu. Tālā! Abuliņš vārti priekšā. Kas pa vārtiem? Zemgale ātra pārēj. Un atkal tā ir trešā maiņa. Artūrs Abuliņš un Māris Miezis. 3-1 panāk Zemgale. Jā, kas pa ātri hokeju. Liepājai iespējas. Liepājnieki jau ir Zemgales zonā. Pēdējā minūtē var viņi atkal atgūt minimālu deficītu. Tas Liepājniekiem būs ļoti svarīgi. Ja tas izdosies, tas var būt izšķiroši. Diļevka metiens vārtu priekšā. Kur ripa? Un Liepājai tas arī izdodas, par ko es runāju. Liepājnieki uzreiz devās atgūt šos vietas vārdus, kas viņiem psiholoģiski ir ļoti svarīgi pirms trešā perioda, un Liepājai tas arī izdodas. Tas arī izdodas, savu darbiņu Liepāja padara, un 3-2. Redzam, ka Liepāja neapjūk uzreiz pēc Jelgavas vārdu gūma devās uz priekšu. Valentīns Feoktistovs pret Bruno Zami. Feoktistovs veiksmīgāk šajā epizodē, Tauriņš garā apmaltas viņam. Neizdodas veiksmīgi uz priekšu, ripa aizraidīt Zabis saglabā. Nekļūdos. Zvārt priekšmēties Gipters un jā, komandas kapteins izdara tā, kas komandas kapteinim ir jāizdara. Aizsargs ir pirmais pie Konrāda atsistās rips un ieraida to Zemgales vārtos. 3-3 Liepājas spiediens noslēdzas ar trešiem gūtajiem vārtiem un neizšķirt uz tablonu. Pelnīt. Liepājnieki panāk neizšķirt un līdzsvars uz tablo atjaunojas pēc ilgāka pārtraukuma. Nosēt zonu Jelgavnieks, sagaida pretinieks jau pie zilās zonas. Aploks. Vārds priecs! Metien pozīciju teicam iespēju Liepāju un Liepāju. Iespējams, ka izrauj uzvaru. Tas bija Klaus Plānicis. Vajadzēja mazliet drošāk spēlēt Zemgalē. Kļūdās viņa savā aizsardzības zonā un Klaus Plānicis iespējams izrauj. Uzvaru Liepājai un arī bronzas medaļas. Ko, Feoktistovs pret Zabi. Feoktistovam jau uzvaru iemetiens pirmkārt. Feoktistovam tas arī principā izdevums un Bulītim nošļūk. Ripa no nojas lāpstins un Liepājas komanda ir tā, kas izcīna bronzas medaļas. Šajā sezonā Latvijas hokeja virslīgas čempionātā sērijā pret Zemgali ar 3-1. Bet lai nu kā,
gribētu osveltīt aplausus arī Zemgales komandai. Tomēr par cīņas, par gribas spēku, par to, ka spēlē ar savainojumiem, ar īsu sastāvu un spēja radīt nervozitāti liepājniekiem. Bet Liepāja ir tā, kas izcīna bronzas medaļas.